Privāta māja Berģos, Juglas ezera krastā, ir veidota un plānota īpaši, bet vienkārši domājot par ezera klātbūtni. Ēkas novietojums Berģu savrupmāju apkārtējā vidē arī zināmā mērā bija izaicinājums materiālu izvēlē. Kā ēku padarīt tuvu dabai, ezeram, bet nepadarīt pārlieku lauciniecisku. Mēs birojā pilnīgi noteikti uzskatām par pienākumu privātmājai veidot arī interjeru, jo atraut interjeru no arhitektūras telpas un tēla nav iespējams. Kad top māja, mēs nekad nedomājam par kaut kādu konkrētu stilu un nedefinējam sev kaut kādus ierobežojumus vai robežas. Arhitektūra sastāv no detaļām. Un jebkurš sīkums ir ļoti svarīgs. Nav tāda nesvarīga lieta. Taisot jebkuru ēku, arī šo autoru uzraudzības laikā ļoti tiek pievērsta uzmanība detaļām tādā veidā, ka burtiski skatās celtniekiem uz pirkstiem. Un, protams, šīs detaļas ir svarīgi savienot savstarpēji kopā, izveidot vienotu kompozīciju no tā visa, un lai tas viss skan kā vienota simfonija. Es gribētu teikt, ka jebkurš objekts mūsu birojā tiek zīmēts tā, lai mums pašiem arī gribētos šajā vietā dzīvot. Es diezgan skaidri redzu, ka ar drosmīgiem, inovatīviem risinājumiem arhitekts nedrīkst eksperimentēt ar pasūtītāju dzīvi. Arhitektam ar saviem projektiem ir tādas īpašas attiecības. Tas ir kā bērns, tu viņu taisi, veido, un tad viņš vienu dienu ir gatavs, un tu zini, ka viņš pēc tam aiziet, un viņš dzīvo savu dzīvi. Šī ēka man pašai personīgi ir īpaša, ar to man vienmēr patīk mūsu projektētās ēkas, viņas ir brīnišķīgas, bet šī es ienācu, un man likās, visi es te gribu dzīvot.